Zārstas vidusskola ir lepna trīsstāvu ēka aptuveni 30 km attālumā no novada centra un ar ļoti bagātu vēsturi. Skolā pašlaik mācās nedaudz virs 150 skolēniem, mazākie skolēni bauda ziemas priekus. Un ar sākumskolu un pamatskolu varam redzēt, viss ir kārtībā. Zāsas vidusskola prasīto skolēnu skaitu 1. līdz 9. klašu posmā izpilda pat ar uzviju. Bet vidusskolā gan bērnu ir maz. Turklāt Zāsas novadām piemēroti mazākie kritēriji, kādus valsts prasa. Šobrīd esam latviešu valodas un literatūras mācību klasē un varam redzēt, ka šeit vietas pietiktu 20 skolēniem. Taču realitātē vienā vidusskolas klasē mācās vidēji 8 līdz 9 skolēni un paralēlu klašu arī nav. Pašlaik daudzi skolēni slimojot, tāpēc filmēt mācību stundu kādā no vidusskolas klasēm nedrīkstam, jo bērnu tur ir ļoti maz. Lai arī tā, vidusskolas slēgšanu neatbalsta skolas vadība, pedagogi un vecāki. Vai jūs neuzskatāt, ka varbūt tiešām lielākā skolā vai ģimnāzijā viņiem varbūt būtu labāka izglītība nekā šeit? Neuzskatu, jo pats esmu beidzis šo vidusskolu un ar izglītības līmeni esmu apmierināts, kas šeit ir. Jārēķinās ar to, ka viņi ir lauku vides bērni un pilsētas vidē viņiem būs grūti iedzīvoties. Ierasti lēmumi par skolu reorganizāciju vai slēgšanu ir emocionāli smagi un argumenti dažādi. Pieņemot lēmumu, satrunāti arī attālumi un ceļā pavadāmais laiks, kas vidusskolas posmā nedrīkstētu pārsniegt 50 km vai vairāk par 60 minūtēm. Lūk, Jēkabpils novadā redzams, ka bez Zāsas ir vēl 6 vidusskolas, vidēji 30 km attālumā. Tuvākā vidusskola ir Līvānos. Pēc pieredzes saku, ka ir bijuši bērni, kuri, ja nebūtu Zāsas vidusskolas, tā arī vidusskolas atestātu nebūtu dabūjuši. Vai tādā mazā skolā tiešām var nodrošināt augstu kvalitāti, iespēju kaut kur specializēties? Mums ir bioloģijas gross, mums ir vēstures un sociālo zinību gross, un mums ir angļu valodas gross. Es uzskatu, ka kvalitāti var nodrošināt, darbs grupās sanāk, un īstenībā var vairāk laika veltīt vienam skolēnam. Ja jo nav 30. Izglītības ministrijā uzsver, lielākas skolas paver skolēniem plašākas iespējas, ļauj piesaistīt labākos skolotājus un veicina konkurenci. Pērn Zāsas vidusskolā 12. Klasi beidzot kārtoti augstākā līmeņa eksāmeni angļu, latviešu valodā, sociālajās zinātnēs ar labu vidējo vērtējumu 56, 61 un 42%. Sliktāk ir matemātikā. Tur vidē 20,7% optimālajā līmenī. Dati liecina, ka skolānu sniegums tomēr nav konkurētspējīgs ar citu skolānu sniegumu izglītības iestādēs, kur gan skolānu skaits ir lielāks, gan piedāvājums plašāks. Šis ir process noteikti, kur kādā brīdī, kādi arī personīgā pieredze ir jānoliek malā. Taču tā kā izglītības ministrija nevienu lēmumu pati nepieņems, pašvaldībām, arī Jēkabpilī, jāizšķiras vai tīklu kārtot vai turpināt pašiem uzturēt. Ministrijas redzējums bija, ka paliek tikai 3 vidusskolas. Jā, tā tad ir 3. vidusskola, kas ir Draugavas labajā krastā, ģimnāzija, kas ir Jēkabpils pilsētas tā kā centrā, un Viesītes vidusskola, kur varētu būt tāda Sēlijas vidusskola. Mēs apzināmies, kad bērnu paliek mazāk, prasības paliek augstākas, un būs šī skola tīkls jāsakārto. Lēmumus Jēkabpils dome un citas pašvaldības vēl tikai pieņems. Pēc izējiem aplēsēm reforma skars ap 60 skolu nākamgad. Vita Anstrate, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.